Esiet sveicināti raidījumā Spriedra Delfi, Delfi TV un RTV studijā Andris Auzāns. Ārsti jau ilgstoši ceļ trauksmī par agresīvas gadījumiem, kas vērst pret mediķiem un ārstniecības personālu. Pirms nedēļas Latvijas mediķa profesionālās organizācijas nosūtījušas vēstuli atbildīgajām ministrijām aicinot pastiprināt atbildību par uzbrukumiem ārstniecības personām. Kādus risinājumus ārstu organizācijas piedāvā, ko par ideju pielīdzināt uzbrukumu ārstam, uzbrukumam varas pārstāvim vai amatpersonai saka Tieslietu ministrija, kādi vēl ir veidi, kā risināt ārstu drošības jautājumus un arī uzlabot komunikāciju starp pacientu, tā tuviniekiem un ārstniecības personālu, par to visu runāsim šajā raidījumā. Šodien studijā Latvijas ārstu biedrības prezidenta ģimenes ārsta Ilze Aizsilniete. Sveicināti! Labdien! Latvijas ģimenes ārstu asociācijas prezidenta ģimenes ārste Alise Nicmane Aišpuri. Sveicināti! Labdien! Tieslietu ministrijas parlamentārā sekretāre Lauma Paigļkalna. Labdien! Labdien! Un Rīgas psihiatrijas un narkoloģijas centra izglītības un pētniecības daļas vadītāja psihiatre Liene Sīle. Labdien! Labdien! Un vispirms atgādināšu skatītājiem, ka savus jautājumus raidījumā viešņām varat uzdot vietnē slido.com izmantojot QR kodu, ko redzat ekrānā, vai kodu agresija. Par būtisku agresijas pieaugumu pret mediķiem runājām pandēmijas laikā, kad cilvēks negatīvi ietekmēja mājasēdi, ierobežojumi un citi faktori. Vai tad pēc pandēmijas situācija neuzlabojas? Es domāju, ka tā situācija varbūt ir citādāka, bet ziņas no kolēģiem, no dažādām ārstniecības personām par vardarbības tādu izpausmēm strādājot ar pacientiem pieaug. Ir jauni ārsti, kas ir veikuši jaunā ārsta asociācija, kas veica pagājušā gada rudenī aptauju, un tur bija daudz fakti par šo te vardarbību arī no pacienta puses. Ģimenes ārstu asociācija, bet tur dr. Nismina Aišpura varēs izstāstīt arī ģimenes ārstu speciālajā tikšanās reizē par likumdošanas jautājumiem. Un šo te komunikācija ar pacientiem arī noskaidrojas, kad ir daudz tās vardarbības. Un patiesībā mediķi ir diezgan bezspēcīgi. Man ir tāds stāsts, ko es arī mēģināju, ko mēs kolēģiem mēģinājām palīdzēt. Ir pacients, kurš ir zinām iemeslu pēc sācis lietot medikamentus nomierinošus. Viņš bez šiem medikamentiem nevar. Un skaidrs, ka viņam ir atkarība, nevis tiešām baidzība, bet atkarība. Un ārsti viņu vairāk kārt ir pārliecinājis, ka viņam ir jādodās, jāmeklē narkologu palīdzību, jāārstējās. Bet pacients nē, viņš no rīta ierodās, un viņi nerakst viņam, jo viņi saka, ka viņi nevar tādā kvantumā šīs zāles rakstīt. Pacients ierodās no rīta viņas praksē, rupji uz viņu lamājās, pat tur grūsta mēbeles, un tur ir pacienti, kas gaida mammas ar maziem bērniem, bet viņu viņam nerakst. Un vēršoties policijā arī īsti, tur likumdevēji un juristi labāk zinās, bet arī policija, es arī saprotu policiju, ka viņiem īsti nav tā nozieguma sastāvus, uz kā pamat ierosināt lietu. Un faktiski ārsti ir bezspēcīga šajā situācijā. Ir pacients, kuram ir nepieciešama terapija, jo viņam ir zāļu atkarība. Daļ tās viņš ierodās un pieprasa recepti, kuru viņam nevajag lietot. Un ārste atsakās viņam šīs receptes izrakstīt un lūdz viņam doties ārstēties. Un beigās viņa ir apdraudēta savā darba vietā. Ģimenes asociācija par šo problēmu, tad ir, kā dzirdējām, veikusi aptauju. Vai dati ir satraucošāki nekā gaidījāt? Mēs nejautājām par pēdējo gadu vai kādu konkrētu posmu. Mēs saviem kolēģiem jautājām, vai viņi vispār savā darba pieredzē ir sastapušies ar vardarbību un tad specifizējot tieši kādas. Un, es iedomājos, ka tie skaitļi ir lieli, bet ka 80%, tas man tomēr pārsteidz. 80% kas? 80% no aptaujātajiem bija sastapušies ar vardarbību savā darba pieredzē no pacienta puses dažādu, gan mutisku, gan fizisku, gan rakstisku. Un, līdz ar to tas cipars ir ļoti augsts. Kas ir tie faktori, kas pamudina cilvēkus uz agresiju? Vai nav tā, ka satraucoties par savu veselību vai tuvinieku veselību vai varbūt arī tuvinieku nāvi, tautas valodā runājot cilvēkam vienkārši kaut kas aiziet ciet? Pirmām kārtām, protams, runājot par šiem jautājumiem, ka cilvēks ir krīzes situācijā un ciešanās, viņam ir citādākas reakcijas gan uz
mutiski piedāvā to palīdzību, gan arī uz paskaidrojumiem. Bet soli atpakaļ, jūs pieminējāt Covid laiku un vai tad tā agresija ir mazinājusies vai nav mazinājusies. Atceramies, ka Covid pandēmija ļoti sašķobīja vispār pasaulē, teiksim tādu cieņu pret zinātni, pret ārstiem, pret medicīnu, kas notika mūsu publiskajā telpā. Kur uzvarēja viedoklis, kur uzvarēja medicīnas speciālisti. Un līdz ar to tās robežas ļoti, ļoti pabīdījās. Kurā brīdī, kas ir viedokļa līderis, kas ir autoritāte. Un tās ir arī pozitīvas sekas Covid pandēmijai, bet negatīvās sekas ir šīs te, ka īsti autoritāte var cilvēks var neuzticēties autoritātei pēc viņa profesijas, pēc viņa ieguldījuma savā izglītībā vai pat pēc zinātniskās pierādījuma bāzes, bet mums ir viedokļu līderi. Un tas rada šo te robežu, teiksim, pārkāpšanas risku. Tas, ko dr. Aizsilniec piemēra pašā sākumā minēja, mēs šeit nerunājam par sērošanas procesu, par onkoloģisku saslimšanu, par bezpalīdzības stāvokli. Mēs šeit runājam par konkrētu robežu pārkāpšanu. Es drīkstu, man pienākas. Un tad ir tas jautājums, kas var aizsargāt to cilvēku, kurš patiesās sniedz korektus rekomendācijas. Jums ir jāiet pie narkologa, jums ir jāiet pie psihiatra. Un jūs savu darbu esat izdarījis ar profesionālām rekomendācijām. Bet tenī brīdī jūs iet bezspēcīgs, jo personības struktūra, kas jums stāv pretī, uzskata, ka viņai pienāks. Bet es pabeigšu savu domu tālāk par šo te, ko mēs varam darīt, lai mēs nenokļūtu līdz tai agresijai. Tas, protams, arī ar vien tiek pētīts. Un ir trīs tie lielie koncepti. Pirmkārt, ir cilvēks savā krīzē, savās ciešanās, un mums katrs pacients tomēr būtu, nevis jāstās, hei, cik viņš ir izturīgs, nu viņš izturēs to krīzi vai nē, bet katrs pacients ir jāskatās ar tādu Ar iepriekšēju pieredzi, kad šim pacientam būs krīze, kuru viņš pats netiks galā. Un ir jābūt jau sagatavotam viņam palīdzēt tikt cauri savai krīzei. Otra lieta ir, pretī mums ir ārstniecības persona, kas nav cilvēks X bez sejas, kas ir cilvēks, kurš ir, es atvainojos, Latvijā visticamāk pārslodzē, un pētījumi parāda, ka agresiju biežāk piedzīvo ārsti, kuriem ir lielākas darba slodzes, un kuri strādā arī vairākas maiņas pēc kārtas. Tad mums ir tātad vēl šīs koncepts, ka cilvēks jau tā ir pārslodzē, un viņš, es atvainojos, visbiežāk arī piedzīvo vardarbību beigās. Un tad mums ir trešais, tā palākā zona, kur tad šie abi satiekās. Vai krīzē esošs vai agresīvs pacients un ārsts satiekās pārpildītā uzņemšanas telpā, kur viņi vēl viens ar otru paspēja izstrīdēties, pa vidam uzvilkties un eskalēties, vai arī mums ir darba vides noteikumi, ka mums arī būtu jāsāk mainīt darba vide. Un papildinot šo teikumu, ko jūs teicāt, ka viens no ieteikumiem, arī par ko es esmu informēta, ir šī te statusa pielīdzināšana, tad varbūt ir arī mums jāpaskatās par psihoemocionāliem riskiem ārstniecībā medicīnas personālam. Ja mēs zinām, ka mums ir psihoemocionālie riski, mums ir ar psihiatrijā arī fiziskie riski, kas jau ir likuma atrunāti, tad varbūt ir jāsāk arī darba vieta atbilstoši iekārtot, lai ir pacientam un ārstam droši. Jā, konkrētiem priekšlikumiem parunāsim, bet vai dzirdot šo visu un šo ārstu bērdu stāstu, izklausās, ka kaut kas tiešām ir jāmaina likumas, vai arī varam iztikt ar esošajiem tos kārtīgāk piemērojot. Jā, vispirms paldies ārstiem par to, ka zvanu šos trauksmes zvanus, jo patiesībā katram cilvēkam jājūtas Latvijā droši un vēl jau vairāk mediķiem, kas sniedz mums palīdzību, lai mēs vispār vispārējiem būtu sabiedrība vesela un justos labi, ir jābūt arī profesionāli drošiem. Un te droši vien jautājums par vairākām pakāpēm. Viens ir šī prevencija, par kuru runāja arī kolēģi, ka tātad novērst tos apstākļus, lai vispār rastos šī vardarbība. Jo vardarbība jau mums, kā mēs zinām, man liekas, ir viens no tādiem pagājušā gada, diemžēl, nevārdiem, jo vardarbību mēs ļoti daudz piesaucam dažādos apstākļos. Mēs redzam, cik sabiedrība patiesībā mums ir vardarbīga, viņi ir vardarbīgi. Cilvēki ir vardarbīgi mājās, ģimenē, viņi ir vardarbīgi arī uz ielas un attiecīgi viņi ir vardarbīgi arī pret ārstiem. Un tas, par ko Tieslietu ministrija domā, saņemot arī šo vēstuli, kā ārstu, pielīdzināt, vai kaut viņi ir haudzīties salīdzinoši ar tām amatpersonām, kuras arī glābj citu cilvēku dzīvi, kuras it kā tiešā veidā pilda šo valsts funkciju. Un protams, ka šeit ir nepieciešama arī aizsardzība.
Līdz ar to tas noteikti ir mums arī darba kārtībā un uz darba galda. Tas, ko es gribu teikt, ka, protams, tā krimināla sodīšana vai arī administratīva atbildība, kas jau, nu, teiksim, par sabiedriskās kārtības traucēšanu, par kaut kādu miesas bojumu nodarīšanu, viņa jau ir šobrīd likumā paredzēta. Es atvainojos pati par sevi šo problēmu, protams, tiešā veidā neatrisinās, jo tas ir komplekss jautājums. Taču tā arī tas, ka būs šāds, nu, teiksim, smagāk kvalificējošāka norma, kas tieši aizsargās mediķus, ārstus, un es te runātu ne tikai par ārstniecības personām, kas ir tiešā veidā ārsti, bet arī, protams, par neatkaliekamās medicīniskās palīdzības šoferiem, kuriem ir tieši tāds pats stress un tieši tāds paši paaugstināts bīstamības apstākļi, kā, manuprāt, tiem, kas sēž pie policijas auto vai ugunsdzēsēja auto. Ja līdz ar to tas ir tāds kompleksāks jautājums. Vēl viens aspekts, vai šobrīd, no kad pandēmija ir beigusies, jau ir citi mazliet apstākļi un citas aktualitātes vai agresiju, neveicina arī valodas jautājums, kad krievu valodā runājuši apvainojas, ja ar viņiem ārsti nerunā latviski? Jā, par to ir runājuši jaunie ārsti, Latvijas jauno ārstu asociācija, Liena noteikti zina vairāk, doktor Sīle, bet mūsu kolēģi ir arī televīzijā uzstājušies un ir problēmas, un tie apvainojumi ir diezgan nopietni, bet jāsaka, ka te ir, es domāju, ka vairāk tas ir tāds organizatorisks jautājums. Es noteikti tur tieslietu, bet es gribu vienu lietu uzsvērt, ko Liena uzsāk, ko mums visiem sabiedrībā vajadzētu saprast. Ikvienam Latvijas iedzīvotājiem. Arī pacienti, kuriem ir nopietni sasirguši viņu tuviniekiem. Cilvēks, kad uzzina par savu kaut kādu diagnozi vai tuvinieku diagnozi, viņš sēro. Un sērošanam ir 5 stadijas. Pirmā ir noliegums, mēs mēģinām tikt no viņas projā, bet otrā ir dusmas. Un mēs visi dusmojamies. Pacients, kurš uzzina, ka viņam ir nopietna diagnoze, viņš dusmojās, viņa tuvinieki dusmojās. Un tad, kad mēs dusmojamies, mēs meklējam vainīgos. Ja? Bet varbūt, kad ir kaut kāda diagnoze novēlota vai vēl kaut kas, tā mēdz būt, bet nevienmēr. Bet arī dusma periodā parasti tas vainīgais ir tas, kurš ir pateicis to diagnozi. Tas, kurš ir nodiagnosticējis, nu, tas ģimenes ārsts, kurš ir pateicis, jums ir šāda diagnoze, jāturpina ārstēties. Un viņš tas cilvēks uzdusmojas uz to ģimenes ārstu. Tāpēc, ka viņš ir ļaunās ziņas, nu, teiksim, vēstītājs. Un šeit mums visiem, pirmkārt, mēs cenšamies tagad ārstiem mācīt. Es jau 10 gadus to mēģinu sestiem kursam mācīt, ka jums ir jābūt gataviem uz to, ka uz jums dusmosies, un to jūs nedrīkst uzņemt personīgi, bet jums ir jāsaprot, kāpēc, ka tā ir cilvēka normāla psihas reakcija. Bet cilvēkiem, kad viņi sāk dusmoties, viņiem arī vajag saprast, ka viņi dusmojās ne uz konkrētu to personāžu, viņi vienkārši personificē tās dusmas, bet tās dusmas ir mūsu normāla reakcija. Jo mēs gribam dzīvot. Un teiksim, ja mēs sabiedrībā pavairotu tās zināšanas par veselību, par to, kā mēs rēģējam, veselību, pratību kopumā, tas arī ietekmētu to komunikāciju, kā mēs ar viens ar otru sarunājamies. Par valodas jautājumu, kas piebilstams. Jā. Jā. Paldies, doktorē Asilniecei, un jūs, es pabeigšu vēl ātri vienā teikumā, man arī, es vienmēr stāstu šīs te 5 stadijas arī saviem studentiem, un tad es vienmēr saku, dusmu fāzi, kur mēs varam redzēt? Twitterī. Tad pēkšņi visi ārsti, visi ir vainīgi, bet, protams, ka pacientam ir jāsagatavo, jo katra saslimšana, katra diagnoze ir krīze. Tā tas ir, to mēs tad strādājam un izglītojam. Par valodas jautājumu. Ziniet, godīgi sakot, manuprāt, šī ir tāda provokācija, kas atkal mūs aizved pilnīgi nepareizā virzienā, noņemot problēmu gan no tā, ko mēs mēģinām sabiedrību izglītot par saslimšanu, par sarunu ar pacientu, par apdraudējumu riskiem, un te mums pēkšņi atkal iestartē kāds virsraksts, kas šobrīd ir ļoti aktuāls. Kāda ir realitāte? Latvijas jauno ārstu asociācija veic arī šobrīd aptauju, pirms tam ir veikta šīs te fokus situācijas izpēte. Tas ir organizācijas, jeb ārstniecības iestādes, darba organizācijas, kā lai saka, jautājums kārtība, ir iestādes, kur mēs atklāti, smuki norādam, kādās valodās ārsts runā. Tā ir normāla prakse. Un šī gadījumā naida kurināšana, kurš runā latviski, kurš krieviski, Tas patiesā agresīvi palielina vairāk šis spiediens, manuprāt, no medijiem, no sabiedrības, nekā mums ir slimnīcā.
Slimnīcā, reālajā vidē, mēs perfekti zinām, kurš runā, kurš nerunā krievu valodā. Palīdzību neatsaka, tāpēc, ka dakteris nesaprot krievu valodu. To var organizācijas līmenī atkārtot, nokārtot šo atājumu. Problēmu pārspīlēt? Es domāju, ka pilnīgi noteikti, tāpēc, ka mums praksē ir gan latviski, gan angliski, gan krieviski, gan turku valodā runājoši cilvēki, un arī mēs paši darbinieki esam dažādu tautību, un nav noslēpums, ka jauni kolēģi, kas vairāk nāk no Latvijas citām pilsētām, kur krievu valoda tiek maz izmantot, viņi pat tiešām to krievu valodu nezina, nepārvalda. Bet redzot arī pacients, ka tas kolēģis cenšas viņu saprast, viņi mēģina atrast, kā saprasties, vai arī pieaicina otru kolēģi, kas palīdz tad tulkot kaut kāds konkrēts jautājums vai vārdus. Un es domāju, ka nav tādas situācijas, ka nesaprastos vai neatrastu risinājumu. Vēl vairāk mums ir jābūt gataviem, ka mūsu valsts paliek aizvien pievilcīgāk un turīgāk. Un līdz ar to mums būs daudz dažādu tautību cilvēku, un tas ir ārstniecības procesa un iestāžu jautājums. Un arī domāju, ka jāierēķina būs visās tajās izmaksās, kad mums ir nepieciešami tulki slimnīcās. Un tad, kad mans tuvinieks ir nonācis vai paziņa slimnīcā Dānijā, tad viņam piedāvā tulku kādā nopietnā situācijā, kurš tad tulko to, ko ārsts saka. Pat tad, ja saka, tu saproti angļu valodu, ne, ka vajag, lai tā būtu tieši dzimtā valoda, lai var justies brīvāk, brīvāk pajautāt, un tad ir šis te tulks pa vidu starp pacientu un ārstu. Daudzās valstīs tā ir pilnīgi normāla praksa. Valodas jautājums, tātad vai ārstniecības iestādē jāregulē vai arī kaut kā valstī jāiesaistās? Es teiktu, ka tas ir gan, jo tomēr tāda Latvijas arī, tiksim, mūsu valsts valoda ir latviešu valoda, nozīmē, ka mums viņi arī ir ikdienā jāstiprina un jāaizsargā. Un tas nenozīmē, ka tiem jaunajiem, vienalga, kurā specialitātē viņi strādātu, viņi var izvēlēties brīvi, kādas svešvalodas mūsdienās mācīties, un jo vairāk valoda, protams, jo labāk. Bet tas nozīmē to, ka tiešām ir jārada apstākļi, ka mēs nespiežam mācīties kādu konkrētu valodu, bet ir iespēja runāt tajā valodā, kas ir arī ārstam vai juristam vai veikalā, pie kas strādājošam, zinām un saprotam. Un patiesībā arī lielai sabiedrības daļai vienkārši mums ir jāmaina arī pašiem latviešiem šī izpratne un priekšstats par to, kā mēs arī izmantojam savu valodu un aizsargājam mūsu publiskajā. Jā, tikā par šo te valodas jautājumu vēlreiz atgādināšu skatītājiem, ka savus jautājumus raidījumā viešņām varat uzdot vietnē slido.com izmantojot QR kodu, ko redzat ekrānā, vai kodu agresija. Tālāk par šo te ārstu organizāciju priekšlikumu pielīdzināt uzbrukumu ārstam, uzbrukumam varas pārstāvim vai amatpersonai, kāpēc piedāvājat šādu risinājumu? Tas pirmkārt, es domāju, mums šis ieteikums nāca no juristiem, jo tad ir, tas nav tāds, ka mēs paši izdomājam, mēs konsultējamies arī ar juristiem, jo tad būtu vienkāršāk uzsākt šo te aizsardzības procesu kaut vai tajā gadījumā, kuru es izstāstīju pašā sākumā. Tā ir viena lieta, un tas arī palīdzētu varbūt sakārtot mūsu dažus regulējošos aktus, un tā ir arī, zināmā mērā, tā ir arī tāds, teiksim, apliecinājums no Latvijas valsts cilvēkiem, kas strādā veselības aprūpē, ka viņi tiek saprast un novērtēti. Kā jums šķiet, vai šādu te atbildības pastiprināšanu vajadzētu pielīdzināt uzbrukumu ārstām, uzbrukumam varas pārstāvēm? Domāju, ka noteikti, jo tas ir ārkārtīgi profilaktisks darbs, jo tas palīdz atturēt cilvēku no vardarbīgas attieksmes. Un mēs nepūt neesam vienīgā valsts, kas par to runā. Anglija ir ļoti konkrētu soļus spērusi, un šie te sodi ir ļoti lieli un noteikumi ļoti skaidri. Un tur visā sabiedrībā arī ir pārdzam gan sabiedrība ir vairāk izglītot, gan paši mediķi ir vairāk izglītot par to, kādas ir vardarbības metodes. Ja arī nepamatotas sūdzības atkārtotas ir vardarbības metode. Ja. Un tad, ka šie soļi ārkārtīgi palīdz atturēt no vardarbīgas attieksmes pret mediķiem. Kā jums šķiet?
Es pilnīgi pievienošos, ka šis ir preventatīvs pasākums, un ja es sākumā mēģināju stāstīt par robežām, tad šis mazliet mums palīdzētu to robežu atlikt atpakaļ, ka tomēr katrs nevar, mēs varam saprast, kā psihiatrs vispār visus var saprast, bet viss nav attaisnojums, kā mums teica arī no tieslietu ministrijas, visas lietas nav attaisnojums. Un šī statusa pielīdzināšana palīdzētu preventatīvi, bet mazināt agresiju un cilvēkam radīt izpratni, kad ārstniecības personai ir sava atbildība, tiek pildīts darbs, bet ir arī jābūt šim te respekta, nu teiksim, attieksmei vai kāds? Cieņpilnai attieksmei vai nu vismaz pieklājīgai attieksmei, ja gadījumā ir izzudusi cieņa. Ko var teikt par šādu priekšlikumu? Nu, ja pielīdzinām ārstus varas pārstāvjiem, varbūt šādu īpašāku aizsardzību gribēs arī, piemēram, žurnālisti? Kuriem arī nu, dažādos pasākumos ir uzbrukts pēdējos gados. Jā, tas īstenībā tā ir interesanta diskusija. Tā noteikti ir vēl plašāka diskusija par šo vienu aspektu attiecībā uz ārstniecības personām, kā es minēju, kas ir aplūkojums tomēr plašāk, ne tikai kā ārsts ar grādu, bet, protams, ārstniecības personas ir daudz un dažādas. Un patiesībā, ja mēs paskatāmies šobrīd spēkā esošajā redakcijā par valsts amatpersonām, tur ir ļoti daudz kategoriju valsts amatpersonas, kas it kā tiešā veidā pilda šo valsts funkciju, kur ārsts nu, tiešā veidā nu, neielasās, izmantojot šo juridisko terminoloģiju. Bet kā jau es minēju sākumā pēc būtības, nu, ārsti un līdzīgi arī šie neatliekamās, piemēram, medicīniskās palīdzības brigādes cilvēki, ja, viņi ļoti bieži riskē tieši tikpat, cik policists, piemēram, dodoties dažādās vietās, piemēram, pēc izsaukuma. Ja, līdz ar to, ne tikai slimnīcā, bet arī, protams... Neatliekamā palīdzībā tas visvairāk. Jā, es tieši par to arī saku. Un tieši neatliekamā medicīniskā palīdzībā viņa ir ļoti salīdzināmos apstākļos. Ja mēs, tiksim, lūkojamies uz ugunsdzēsējiem vai uz policistiem vai arī uz šiem cilvēkiem. Bet tāpat arī, protams, slimnīcā var būt dažādi agresijas gadījumi. Līdz ar to, kā jau te minēja, vispirms soda norma, līdzīgi kā jebkura, ir tiešām prevencija. Tas ir signāls, ka valsts saka, ka šāda rīcība nav pieļaujama un nav tolerējama. Kādu daļu, protams, tas atturēs ne visus, bet te ir atkal otra lieta, tas ir stāsts patiesībā arī par mūsu sabiedrības izglītošanu, par sociālo darbu. Tas ir daudz plašāks, tāpēc es minēju viena norma, to, protams, visu neatrisinās. Es arī aicinātu tiešām pašvaldības un arī pašvaldības sociālos dienas nu, paturēt redzeslokā. Mēs bieži vien zinām, kur ir šie cilvēki, kas ir jau ar kaut kādām riska pazīmēm. Un tie visbiežāk arī visticamāk iekritīs nu, tās normas, teiksim, tvērumā. Tāds viens gadījums, kur varbūt būs nu, pacelta balss vai aizmests krēsls pa gaisu, tas nenozīmē uzreiz, ka varbūt tur izpildīsies šis te sastāvs, lai šo personu notiesāt. Nu, tas būtu, tad mēs būtu pārāk policejiska valsts. Ja? Bet protams, ka ir jābūt aizsardzībai nešaubīgi. Bet kā ir teorijā? Nu, sodu pastiprināšana, lielāka likumu bardzība par kādu nodarījumu automātiski nozīmē šādu nodarījumu skaita samazināšanos? Nevienmēr, bet tomēr tas ir impulss, ja mēs teiksim, arī raugamies. Mēs šobrīd sistēmiski, es teikšu tā, pārskatām arī kriminālu likumu attiecībā uz valsts drošību, attiecībā uz vardarbību ģimenē, jo arī tas ir signāls. Mēs speciāli esam izcēluši vardarbību ģimenē kā īpašu grupu, kā smagāku nekā kā vardarbību vienkārši uz ielas un līdzīgi arī ar ārstiem. Tas ir signāls arī šiem cilvēkiem, ka, hei, rekuru valsts tomēr saka, ka tā rīcība nav pieļaujama, tā nav tolerēta. Par nākamo priekšlikumu, ārsta organizācijas norāda, ka esošajā tiesiskajā regulējumā ārstam nav iespēja atteikties no turpmākās vardarbīga pacienta ārstēšanas. Kas te būtu jāmaina? Te ir jāmaina ārstniecības likuma 42. Un 48. Pants, ne tik ļoti, bet tieši 42. Jo pašreiz atteikšanās ir tikai, no, ja pacients neseko terapijai, nu, ja teiksim ārsts viņu ārstē, bet pacients neievēro. Un ārsts saka, nu, es nevaru ārstēt, viņš neklaus, ko es daru, es nevaru uzņemties atbildību. Vienkāršiem vārdiem sakot, bet piemēram, ja ģimenes ārsts
atbilstoši 142. Ārstniecības likuma pantam atsakās no sava pacienta, tad pie viņa ierodās, ka viņa kontrolēt veselības inspekciju. Mums ir ļoti nopietna procedūra, lai atteiktos. Un es domāju, ka, es nedomāju, ka ir vajadzīgs šāds te sloks. Drīzāk tur ir jāsaprot, tās varbūt jāveido kaut kāda mediācija, jāizprot, kāpēc tas pacients jāmēģina atrast cits ārsts, kur pacients respektē, un protams, arī jāieliek tam, tomēr šīs te punkts, kad ja ir arī pacients bijis vardarbīgs pret ārstu, viņam ir tiesības atteikties no šīta pacienta. Vai tas gadījumā nav pretrunā ar Hipokrātes vērestu? Nē. Kāpēc? Pirmām kārtām es tūlīt atbildēšu uz jautājumu, kāpēc tas nav pretrunā, bet papildinot arī Tieslietu ministrijas parlamentārā sekretāra par to ļoti pareizi, ka tas parāda vienai pusē šī status paaugstināšana. Es neteiktu, tā ir sodu vardzība, tā ir status paaugstināšana, preventatīvi noteikti tas parāda pacientam jau kaut ko vai sabiedrībā kopumā, bet neaizmirsīsim, cik lielu iegumu tas dos ārstniecības personām. Tieši šī novērtējuma sajūta, ka valsts tev pasaka, jā, mēs gribam tevi pasargāt. Mēs redzam, ka tev ir grūti, ja mēs kaut ko varam, mēs izdarīsim, jo mēs šobrīd cīnāmies medicīnā par katru cilvēku, lai viņš neaiziet prom no darba. Un tad tas, tur ir iegums uz ieguma. Tādā ziņā. Es tikai gribēju piebilst, ka tajā pašā mūsu aptaujā tikai daļa cilvēki, ļoti, ļoti maza daļa bija vēršas pēc palīdzības un konkrēti pie policijas, tad pusi no šiem iesniegumiem netika pieņemti. Un es domāju, ka šis ir ārkārtīgi svarīgs jautājums, un es gribētu teikt par aizmestu krēslu, ir noteikti jārieģē, un ka mums ir nulles tolerance pret vardarbību. Un arī tad, kad mēs braucam visur, kur pasauli, tad ir šie te plakāti, kas ir izlikti dažādās vietās, kad ir nulles tolerants pret vardarbību, tad tur apakšā ir maziem burtiem arī rakstīts, ko tad tas nozīmē. Gan paceltu balsi, kur nu vēl aizmestu krēslu. Un kad ārsts tajā brīdī vai jebkurš cits iesaistītais mediķis, ja viņš tiek iebiedēts, viņš nevar būt brīvs, un viņš nevar sniegt vislabāko iespējamo medicīnisko palīdzību konkrētajam pacientam, jo viņš nejūtās brīvs, viņš ir iebiedēts. Es atvainojos, kas jūs pārtrauc. Kā mēs varam risināt šo situāciju, ka puse no, tātad, nu, kā teikts, iesniegumiem netiek pieņemta? Tas ir iekšlietu ministrijas. Jā, nu tas ir valsts policijas, jā, protams, bet, jautājums, jā, bet būtībā nu, par šo situāciju, par to pašu aizmestu krēslu, būtībā tur jau šobrīd ir, manuprāt, arī valsts policijai būtu jārieģē, tāpēc, ka jau šobrīd ir normas, kas aizsargā vismaz elementāru sabiedrisko kārtību vai vardarbību publiskajā vidē, pat nerunājot par to, ka, tiksim, šī būtu vienkārši augstāka aizsardzība konkrētai cilvēku kategorijai, konkrētai profesijai. Līdz ar to, kāda ir šie atteikumi iemesli, tas būtu interesanti to zināt. Manā rīcībā vienkārši nav šādu faktu, jo tā tiešām ir iekšlietu ministrijas. Bet būtībā tas, ka principā šai aizsardzībai būtu jābūt jau šodien, tas ir, tam tā būtu vienkārši jābūt. Tas ir slikti, ka tas tā nav un ir kaut kādi signāli, kas par to liecina. Un tas noteikti būs arī viens no jautājumiem, par kuriem arī runāt ekspertu grupā, kad tiks šīta norma, tā teikt, salikta juridiski pareizi, lai viņi tiešām būtu piemērojami dažādām situācijām. Tāpēc es minēju par to, ka ir dažādas šīs te vardarbības, protams, eskalācijas, bet nu, katru ir noteikti jāmeklē arī dažādi instrumenti. Mēs katru cilvēku par kaut kādu agresijas situāciju ieslodzījuma vietā neieliksim, bet te ir ļoti svarīga arī resocializācija, te ir ļoti svarīga arī darbs, arī, iespējams, ka tā varētu būt arī probācija, kur ir jāmeklē veidi, kā šim cilvēkam nu, strādāt ar viņa problēmu, ne tik daudz viņu, nu, tā teikt, norobežot no sabiedrības, bet strādāt ar viņa problēmu, un tā ir arī tā mūsdienu pieeja pie krimināla sodīšanas. Ja paskatāmies no pacienta vai viņa tuvinieka viedokļa, vai nav tā, ka ārstu izdegšana, varbūt steiga, varbūt nevērība, nu, kādā brīdī to pacientu arī dzen provocē uz agresiju? Es domāju, ka jā, šīs te situācijas, viņas var tā būt, bet tajā brīdī, kad mēs runājam par vardarbību pret mediķiem, pateikt viņiem, ka viņi ir vainīgi, ka viņi paši izprovocēja katrā reizē, nu, tā ir tāda ļoti klasiska, bet ļoti novecojas piegājiens, un tā noteikti nav pielietojama šobrīd. Tas būtu tas pilnīgi... Tas ir vainot upuri. Ir tieši tā. Un otra lieta ir, kāpēc mēs par to, nu, šo te aptauju, un tā sakrita, ka vienlaicīgi vairākas mediķu asociācijas par šo ir runājušas,
Bet kāpēc mēs šo aptauju izveidojām? Tāpēc, kad asociācijā nāca sūdzības aizvien biežāk un vairāk no kolēģiem, gan par nepamatotām atkārtoti rakstītām sūdzībām, gan par kolēģu terorizēšanu, piemēram, katru rītu atnākot uz darbu, ka ir atsūtīts e-pasts, ka man tagad lūdzu par mammas datiem 15 gadu atpakaļ vecus datus vajag, un par tēta datiem man vajag 15 gadus vecus datus. Un visu laiku neatkārtoti daktarim tiek draudēts par to, ka viņai jāpaziņo, kad viņa gatavojās iet pensijā un ar dažādiem likumiem un likuma pantiem. Un ārsts saka, man ir ļoti noturīga nervu sistēma, es ļoti daudz varu izturēt, bet nu, šī ir tā situācija, kad es vairs nevaru izturēt. Un es tiešām apsveru domu, ka es iešu tajā savā patpūtā, kas man pienākās. Un es domāju, ka tās ir ļoti būtiskas situācijas uzreiz nevainot ārstus. Es pati esmu kā jauns ārsts piedzīvojis arī, kad atnāk pacients, kas vakar ir izlaists no cietuma, un šodien viņš man stāsta, kā viņam sāp, skaidri saprot, ka viņam ir nepieciešams narkotikas. Tad, kad viņi izmeklē un saka, ka nu, mēs sāksim ar to terapiju, tad viņš tev sāk no sākuma iežēlināt, pēc tam pierunāt, pēc tam piedāvāt kukulu, un tad galā viņš man jautāja, vai tad man nav bail iet uz mājām te apkārt tai manai medicīnas iestādē tādas tumšas ielas ir. Un jūs iedomājaties tādu ģimenes ārstu, kas strādā vien paši savās praksēs, kas bieži vien ir izolēti no citām medicīnas iestādēm, no apsardzes darbiniekiem, no policistiem. Tās ir ļoti nopietnas situācijas. Jā. Paldies, daktari, ka jūs arī ilustrējāt piemēru, lai pēc tam nav tāds plaša rezonans par to, ka atteikšanās no vardarbīga pacienta, kurš vajā, izsaka draudus, terorizē, nav pretrunā ar Hipokrāta zvērestu. Lūdzu, nepagriežam šo tādā, kad tagad ārsti grib atteikties no bezpalīdzīgā stāvoklī, komā vai ja, pilnīgi. Vispār par šo mēs šeit nerunājam. Mēs runājam par atteikšanos no cilvēka, kas mētiecīgi rada draudus citai personai. Un šī gadījumā šī cita persona ir ārstniecības persona vai ārstniecības procesā iesaistīta persona. Un šeit ir jautājums gan par pacienta personību, gan arī ļoti pareizi jūs teicāt, mums ir jārisina galvā arī viņa problēmas, bet varbūt tas ir jārisina probācijas dienestam, nevis daktarim, katru dienu riskējot savu dzīvi. Un šī draudu izteikšana ir ļoti arī izplatīta Latvijas medicīnas vidē. Un tāda filigrāna tiešām vajāšana, pieprasot katru dienu citu dokumentācijas veidu, rakstot nepamatotas sūdzības, rakstot sūdzības par personu, pie kuras pat nekad nav bijis, pēkšņi parādās sūdzības. Un šeit mēs pat nerunājam par ārstēšanas procesu. Bet tomēr, nu, es pamanīju, ka skatītāja jautājums arī dzan ir šāds šo pašu tematu turpinot, ko darīt ar pacelto ārsta balsi rupjiem komentāriem māziņa attieksmes slimnīcās, kad ir dusmas par katru jautājumu, kaut vai par to, kas tās ir par zālēm. Jā, noteikti ziņot. Tas ir no otras puses. Es par šo ārā esmu ritīgi tāda kaislīga, aizstāvu service recovery. Mums ir jārisina šī te problēma ārstniecības iestādes ietvaros. Ja kāds no mana personāla rupji komentē pacientu vai neatbild uz viņa pamatotiem jautājumiem par savu veselības stāvokli, tad tā ir mūsu atbildība ar šo personālu darbinieku strādāt. Noteikti ziņot. Mēs esam arī izveidojuši tādu akciju no Latvijas ārstu biedrības puses kopā ar citiem kolēģiem saprast un atbalstīt. Jā, mēs varam šobrīd arī paskatīties uz ekrānu, ka šāda akcija ir. Jā, kāds ir tās mērķis? Tas mērķis ir rakstīt gan par to, kas ir negatīvs, gan rakstīt par to, kas ir pozitīvs, jo arī pozitīvie piemēri mums nodara, lai veidot. Bet jāsaka tā, ka skaidrs, ka šāda situācija būs un tās balsis no mediķu puses būs paceltas vairāk, ka viņi ir izdeguši. Tas bija iemesls, kāpēc 2018. Gadā es tā kā sāku to cīņu par budžetu, jo ja cilvēkam ir jāstrādā vairāk nekā viņam paredzēts, lai nopelnītu naudu īpaši jaunajiem ārstiem, ja? Nu, viņi izdeg. Tas skaidrs, ka cilvēks, ja viņš ir noguris, viņš ir pārstrādājies, un ja viņam uzdod vienkāršu jautājumu, viņš pat vecāk, kur atnākuši mājās, ir no darbu, un bērni kaut kādu nieku izdar, viņi pēkšņi norēģē neadekvāti uz saviem bērniem. Tā ir cilvēka arī fizioloģija un psihika, kā viņi darbojas. Tas ir jāstrādā, tas, ko Liena teica, par šiem gadījumiem ir jādod ziņu medicīnas iestāžu vadītājiem. Ir jāstrādā ar šo personālu, ir jāskatās, kas tad notiek, kāpēc šie cilvēki ir pārguruši tajā vietā, kur viņi strādā. Piemēram, uzņemšanas nodaļā, jo es, piemēram, uzskatu, ka Lielo universitātes slimnīcas uzņemšanas nodaļas, viņās nav pietiekami darbinieku,
un nav pietiekami izveidi, nu, un arī pacientu plūsma ir jāpārkārto. Mums ir ļoti daudz, kas jākārto veselības aprūpē, un tam ir vajadzīgi līdzekļi. Un veselības aprūpe nav melnais caurums, kurā pazūd nauda. Mēs izdarām fantastisku lietu. Jo, piemēram, uzņemšanas nodaļā, ja tur visi pacienti, viens ir piedzēries, knapi ievests, rupi lamājās, otram ir nežēlīgs sāpes dēļ nierakmeņiem. Un tam ārstam ir jāskrien uz visām pusēm, un tur tik tāda maza, teiksim, sieniņa pa vidu, un tas slimnieks visu to dzird, viņš var paliek nervos, un tie mediķi paliek tenī situācijā nervos. Tas, ko Liena teica, ir jautājums par to, kā mēs organizējam darbu, un cik mums ir resursi šī darba organizēšanai. Noslēgumā varbūt dažos vārdos jūs komentārs par to, kā jūs saredzat, vai un kā šo problēmu mēs varam valstiskā līmenī risināt. Jā, nu tātad kā jau mēs vienojāmies, ka ir skaidrs, ka ir nepieciešama norma, kas aizsargā ārstus, kas tiešām nosaka šo ārstu statusu kā pielīdzinām tām amatpersonām, kuras rūpēs par mūsu drošību un par mūsu veselību un labklājību, un tātad, kas, lai mēs visi būtu veseli un normāla sabiedrība. Un tas, un otra lieta, protams, ir tiešām arī resocializācijas darbs, arī pašvaldībās ieraudzīt šos cilvēkus riskantos, jo tam nav jābūt uz ārsta pleciem. Ārstam, protams, ir jārisina viņa tiešais pienākums ārstēt cilvēkus, bet ārstam nav jākļūst par nu, tādu, es nezinu, probācijas vai psihoterapijas vadītāju konkrētajā praksē, un nav jārisina šīs arī sociālās problēmas. Līdz ar to tas ir ļoti, ļoti komplekss jautājums, bet, nu, protams, ka šī norma ir, es neteikšu, ka viņa būs tieši tādā redakcijā, to man tas būtu pārākas šobrīd, jo tas tiks, protams, ir izdiskutēts darba grupā, bet pati šī aizsardzība ārstam ir, protams, nepieciešama. Un jā, un tad tiešām ceram, ka šī jautājuma tiks risināti. Saku paldies raidījumu viešņām. Nākamais Spriedera Delfi raidījums ēterā pirmdien. Šodien paldies, ka skatījāties uz tikšanos.